Redziem krusts. Krusts nav. Krusts bija, ja? Bija. Vienkārši tik ātri, ka nepamanu. Es arī pilnīgi nepamanīju. Viņi ļoti ticīgi cilvēki. Tas lai neredzēs mani. Nē, viss arī tur ir. Ļoti svarīgs elements. Maize ir svēta lieta. Jā, jā, jā. Nē, mums jau arī liek krusts. Un jau visu kaut ko brīd. Ā, nē, tas nav krusts. Jā, nē, tā ir trīs svītriņas, jā. Man jau, nu, labi. Bet kā viņi grieži, tas noteikti jūs. Griež, lai tāpēc laikam ir, lai viņi nesprāk. Saka, lai stos. Lai laikam ir, lai grāk. Trīs trīpīs. Skaties, kādi ir kaut ko.